Šovakar raidījumā Krustpils svētā Nikolaja pareizticīgo baznīcai 110 gadi. Siltumenerģijas piegādes atjaunošana Tvaika ielas katlu mājas apkalpojamajā teritorijā nav iespējama. Šai vietai ikdienā garām dodas daudzi ceļotāji, gan ar autotransportu, gan vilcieniem. Bet reti kurš apstājas pie šī dievnama, kas celts tranzītceļu malā – Krustpils svētā Nikolaja pareizticīgo baznīcas. Dievnama rašanos ietekmēja dzelzceļa būvniecība 19. Gadsimta beigās un 20. Gadsimta sākumā. Palielinoties iebraucēju skaitam, radās nepieciešamība pēc pareizticīgo baznīcas. Dievnams celts bizantiešu stilā par godu svētajam Nikolajam brīnumdarītājam, ceļotāju un tirgotāju aizstāvim. Ņemot to vērā, baznīcas atrašanās vieta ir ļoti atbilstoša. 1910. Gada 22. Maijā tika iesvētīts dievnama altāris, un kopš šī notikuma pagājuši tieši 110 gadi. Dievnama sākums ir nevis varbūt tieši ēks pabeigšana, kad viņi ir uzbūvēti, bet tad, kad iesvētīts altārs. Un tā piemiņas diena, tā notikums, kas tiek tajā dienā pieminēts, kad tiek iesvētīts altārs. Dievnams ir iesvētījis par godu svētītājiem Nikolajam, Likijas miru arhibīskapam, kas ir 4. Gadsimta svētais, viens no baznīcas teologiem tādiem un bīskapiem senās baznīcas tādiem visslavenākajiem, visiemīļotākajiem. Un šajā datumā tiek svinēta viņa relikviju pārnesšana no Mieras pilsētas uz Bari, Itālijā, kur viņš šobrīd arī atrodas. 110 gadu senā sakrālā celtne atspoguļo visas Latvijas vēsturi. Draudzi un baznīcu ietekmējuši gan abi pasaules kari, gan Vācu un Padomju okupācijas varas. Pareizticīgo garīdznieki cieta no represijām gluži tāpat kā citu konfesiju pārstāvji. Tomēr par spīti grūtiem laikiem dievnama durvis vienmēr bijušas atvērtas ticīgajiem. Visilgāko laika periodu, aptuveni 30 gadus, dievnamā kalpoja draudzes priesteris, vēlākajos gados virspriesteris Anatolijs Kudrjavcevs. Gadu gaitā draudzē kalpojuši daudzi garīdznieki, bet kopš pagājušā gada dievnamam ir jauns priesteris, rīdzinieks Toms Šiklaus. Iepriekš viņš kalpoja Daugavpilī un ir priecīgs, ka tika nosūtīts kalpot uz Krustpili. Ir daudz darbu, ko darīt. Ir tādi izaicinājumi visādi un ir interesanti. Tāpēc man patīk šeit tā. Ņemot vērā valstī noteiktos ierobežojumus, dievnama jubileja netika atzīmēta plašā mērogā. 22. Maijā norisinājās svētku dievkalpojums, uz kuru gan neviens no draudzes netika īpaši aicināts. Baznīcā pulcējās aptuveni 20 cilvēki, kuri savā starpā ievēroja distanci, izņemot tos, kuri ir no vienas mājsaimniecības. Krustpils svētā Nikolaja pareizticīgo baznīcas draudzē kopumā ir aptuveni 30 līdz 40 aktīvi dalībnieki. Maija sākumā Jēkabpilī beidzās apkuras sezona, bet no 5. maija sijā Jēkabpils siltums vairs nepiegādā siltumenerģiju arī karstā ūdens uzsildīšanai Tvaika ielas katlu mājas apsaimniekojamo māju iedzīvotājiem, jo Tvaika ielas mikrorajonā atsākti siltumtīklu rekonstrukcijas darbi. Ņemot vairāk, ka šogad maijā ir diezgan zema ārā gaisa temperatūra, šī rajona iedzīvotājiem, kuriem nav ūdens sildītāju, ir diezgan lielas neērtības, jo ir augsti un arī no krāna tek tikai augsts ūdens. Jēkabpils pilsētas pašvaldība atvainojas iedzīvotājiem, bet uzsver, ka diemžēl atsākt siltumenerģijas ražošanu šajā katlu mājā nav iespējams, jo notiek siltumtrases pieslēgumu izbūve maģistrālajiem tīklam. Tanī brīdī, kad maija sākumā pieņēma šo lēmumu par apkuras sezonas pārtraukšanu no Tvaika ielas apkalpojamās katlumājas, tas šogad ir neveiksmīgs lēmums absolūti, jo līdz galam nenoprognozēja pareizi šīs laika apstākļus. Cerēja, ka būs maijs silts un pēc tām prognozēm skatījās, piepildījās pretējās lietas. Siltumenerģijas atjaunošana tiek plānota pēc aptuveni 2 mēnešiem, tātad bez karstā ūdens iedzīvotājiem jāiztiek vēl līdz jūlija sākumam.
Projektu, kura laikā Tvaika ielas rajonā tiek rekonstruēta siltumapgādes sistēma, Sijā Jēkabpils siltums uzsāka jau pagājušajā gadā un tagad darbi turpinās. Jaunas siltumtrases ļaus samazināt siltumenerģijas zudumus trasēs, avāriju skaitu trasēs, kā arī kurināmā un elektroenerģijas patēriņu. Būdarbu veicējs ir Sijā Hektors un darbus plānots pabeigt šīs vasaras beigās. Jāpiebilst, ka pārējo pilsētas katlu māju darbība nav apturēta, tātad citu mikrorajonu daudzdzīvokļu mājās var atkal pieslēgt apkuri, ja par to vienojas divas trešdaļas dzīvokļu īpašnieku. Autoavārijā bojāts viens no Sijā Jēkabpils autobusa parka jaunajiem autobusiem, kas darbināmi ar saspiesto dabas gāzi. Autobuss Krustpils ielā netālu no dzelzceļa pārbrauktuves sadūrās ar pretim braucošo automašīnu Opel. Ceļu satiksmes negadījumā cilvēki nav cietuši. Valsts policijas Zemgales reģiona pārvaldes Jēkabpils iecirkņa priekšnieks Rolands Bērziņš skaidro, ka abu transportlīdzekļu vadītājiem noformēti administratīvā pārkāpuma protokoli. Autobusa šoferim par to, ka viņš nedeva ceļu automašīnas vadītājam, savukārt Opel vadītājam, jo viņam nav bijis transportlīdzekļa vadītāja tiesību. Jēkabpils autobusa parka valdes priekšsēdētājs Jānis Ščerbickis informē, ka sadursmes brīdī autobuss bija uzsācis pagrieziena manevru. Autobusa šoferis neesot rēķinājies, ka auto tik ātri šķērsos sliedas, tādēļ domājis, ka varēs paspēt veikt pagriezienu, bet savos aprēķinos kļūdījies. Ščerbickis skaidro, ka autobusam uzlikt cits priekšējais atdurstienis un autobuss jau atkal var pārvadāt pasažierus. Jēkabpils pilsētas pašvaldības, kā arī piecu apkārtējo novadu vietvaru vadītāji, vienojušies sagatavot vēstuli ministru prezidentam Krišjānim Kariņam, kurā aicinās uzklausīt pašvaldību vadītājus koalīcijas partiju sadarbības padomes sēdē pirms administratīvi teritoriālās reformas likuma projekta izskatīšanas Saimā. Vietvaru vadītāji vēlas izteikt savu viedokli par Jēkabpils novada izveidi, kas paredz apvienot Jēkabpils pilsētu un Aknīstes, Jēkabpils, Krustpils, Salas un Viesītes novadus. Jāatgādina, ka Jēkabpils pilsētas dome ar balsojumu apstiprinājusi vēlmi palikt esošajās administratīvās teritorijas robežās. Sijā Jēkabpils ūdens aicina tos iedzīvotājus, kuri līdz šim izmantoja abonentu grāmatiņas, līdz šī gada 1. Jūlijam izvēlēties citu rēķina saņemšanas veidu, vai nu elektronisko rēķinu e-pastā, vai arī maksas rēķinu papīra formā, kas būs ievietots slēgtā aploksnē pasta kastītē. Rūpējoties par iedzīvotāju veselību, Sijā Jēkabpils ūdens kase darbu neatsāks, līdz ar to maksājumus ar abonentu grāmatiņām vairs nebūs iespējams veikt. Sīkāka informācija zvanot uz tāruņa numuru 29286891 vai 652323400. Jēkabpils Rādžu ūdenskrātuves peldvietā šosezon jau 11. Gadu pēc kārtas plīvos zilais karogs, kas apliecina peldvietas tīrību un kvalitāti. Karoga pacelšana notiks 29. Maijā 2013. Starptautiskais turisma ekosertifikāts šogad plīvos kopumā 13 Latvijas peldvietās un vienā jahtu ostā. Zilā karoga programmā ir vairāk nekā 30 kritēriju, kas ietver apsaimniekošanu, drošību, vides informāciju un citus parametrus. Bet šī sezona iezīmē jaunu zilā karoga programmas attīstības cikla aizsākumu starptautiskā līmenī, jo vēl stingrāki ir kļuvuši programmas kritēriji apsaimniekošanas, drošības, ūdens kvalitātes prasību un vides izglītības kategorijās. Sijā uzkopšanas eksperti aicina darbā mājkalpotāju Rīgā. Pastāvīgs darbs 5 dienas nedēļā ģimenē bez maziem bērniem. Uzkopšana, veļas gludināšana, ēst gatavošana, dzīvošana un ēdināšana nodrošina darba devējs. Prasības – akurāta, punktuāla sieviete. Autovadītāja apliecība – priekšrocība, bet nav obligāta. Pieteikumi un jautājumi uz e-pastu info@zoluška.lv vai tālruņa numuru 27 726 340. Grāmatvedības ārpakalpojumu uzņēmums Sijā Zane I aicina darbā bilansspējīgu grāmatvedi. Netā mēneša darba alga no 450 līdz 720 eiro.
CV un motivācijas vēstuli sūtīt uz e-pastu ilona.bērziņa@gmail.com. Jēkabpils Tautas namā no 9. jūnija līdz 31. jūnijam būs iespējams apskatīt Štelmaheru ģimenes gleznu un fotogrāfiju izstādi vienlaikus. Izstādi iespējams aplūkot katru darba dienu no 13. līdz 15. vai iepriekš saskaņojot apmeklējuma laiku pa tālruņa numuru 20371536. Ieizstādē bez maksas. Pagarināts radošo darbu konkursa manai pilsētai 350 projektu iesniegšanas termiņš. Konkursa tēma ir mana Jēkabpils – tagadne un vēsture, nemitīgie procesi un mirkļa apstāšanās, attīstība un savstarpēja miedarbība. Konkursa izaicinājums – jebkādā radošā mākslas izteiksmes veidā atklāt savu piederību pilsētai, atainot savu pilsētu no sava skatu punkta, radot paliekošu radošu darbu, kuru iespējams iekļaut izstādē manai pilsētē 350. Konkursa nolikums ir publicēts mājaslapā www.jēkabpils.lv un www.jkp.lv. Lūdzam rūpīgi iepazīties ar konkursa nolikumu. Konkursa darbu projektu jāiesniedz elektroniski līdz šā gada 2. jūlijam. Saistībā ar valstī noteiktajiem ierobežojumiem Jēkabpils Tautas nams kinomītnē ierobežotā apjomā atsāks demonstrēt kino seansus 23 apmeklētājiem. No 16. līdz 19. jūnijam Jēkabpils Tautas nama lielajā zālē tiks demonstrēta režisora Viestura Kairiša filma Pilsēta pie ūpes. Scenārijs tapis pēc Gunara Janovska tāda paša nosaukuma romāna motīviem. Vecuma ierobežojums 12+. Seansu sākums – 17:30. Rūpējoties par skatītāju drošību, Jēkabpils Tautas namā netiks ielaistas personas ar redzamām elpošanas ceļu infekcijas pazīmēm, klepu un iesnām, kā arī paaugstinātu temperatūru. Pieejas apmeklētājiem tiks mērīta ķermeņa temperatūra. Tāpat apmeklētāji aicināti ievērot personu fiziskās distancēšanās noteikumus, ievērot higiēnas prasības, nedrūzmēties pieejas un ierasties uz seansu laicīgi. Biļetes Jēkabpils Tautas nama kasē. Biļetes cena – 3 eiro. Pasākumi, kuri bija plānoti un pirms tam pārcelti uz maiju, pašlaik ir pārcelti uz rudens mēnešiem. Piemēram, Raimonda Paula un Diānas Rudānes koncerts Viņa un viņš, kas bija plānots 23. maijā, ir pārcels uz 14. oktobri. Savukārt deju projekta Luminos Wizards Neona Shows atpakaļ nākotnē pārcels uz 12. oktobri. Iegādātās biļetes ir derīgas. Deimpadsmitajā maijā durvis apmeklētājiem vēris Latgales mākslas un amatniecības centrs. Drošības apsvērumu dēļ līdz 9. jūnijam apmeklētājiem nebūs pieejama stikla pūšanas darbnīca un gida pakalpojumi. Sijā Līvānu dzīvokļu un komunālā saimniecība informē, ka atkritumu pieņemšanas punktā Rīgas ielā 2B Līvānos iespējams nodot būvgružus. Plašāka informācija par tālruni 653-81-819 653-81-819. Sijā Līvānu dzīvokļu un komunālā saimniecība informē, ka ar 12. maiju atsākusi darbu uzņēmuma kase Rīgas ielā 2B Līvānos. Līvānu novada doma informē, ka ar 19. maiju atsākušas darbu Līvānu novada pagastu pārvalžu kases. Norēķini par pakalpojumiem tikai ar bankas kartēm.
Otrdien 26. maijā no 9:00 līdz 15:00 Latvijas sarkanā krusta līvā nodaļas telpās Rūpniecības ielā 1A tiks izsniegtas Eiropas Savienības atbalsta pakas. Sestdien 6. jūnijā 20:30 Līvānos notiks Latgalē pirmais autokoncerts Mums paveiksies. Klausītājs priecēs Jānis Stībelis, Normons Pauniņš, Antrasta Fecka, Atis Ieviņš, Aija Vītoliņa un citi. Koncerta vadītājs TV personība Valters Krauze. Auto biļetes tikai iepriekš pārdošanā biļešu paradīzes kasēs. Vairāk www.livani.lv